No paraksta atdalītā labā bankas daļa, kā neatkarīga juridiska persona, darbu sāks ne agrāk par šā gada jūliju. Tā preses konferencē šodien sacīja starptautiskā konsultanta no Mūra pārstāvis. Valsts savus ieguldījumus, iespējams ne visus, varētu atgūt līdz 2014. Gadam. Taču klientu saistības pret banku un bankas saistības pret klientiem saglabāsies tādas, kādas tās ir, sola paraksta vadība. Turpin ekonomikas korespondents Kristaps Pētersons. Vēl piektdienas vakarā cilvēki pārbaudīs savus kontus Pareks bankā un jau pirmdienas rītā bilancēm un konta numuriem esot tieši tādiem pašiem, pakalpojums sniegs jau pavisam cita juridiska persona. Tik vienkārši un nesāpīgi visticamāk gada vidū būšot pārēj no vienas finanšu institūcijas uz otru. Pirmajā solī tā būs tīri juridiska sadalīšana un ar to es gribu uzsvērt, ka bankas klienti un faktiski bankas darbinieki nekādas izmaiņas nejūtīs vienīgi. Es domāju, ka bankas klienti varēs cerēt uz to, ka nu, šī banka, kurai būs labāk finanšu rādītāji, varēs ātrāk tikt vaļā no ierobežojumiem. Galvenais ierobežojums, kas šobrīd pastāv, kas traucē mūsu darbību, ir uz kredīta izsniegšanu. Ja jums ir depozīts vai kredīts, par kuru jūs regulāri veicat visus atskaitījuma maksājumus, jums ir garantēta vieta drošā laivā, jaunajā bankā. Kā jauna juridiska persona, tā saņems visas nepieciešamās licences, kredīta reitingu aģentūras novērtējums, un kā klienti jūs aizsargās 35 000 latu depozīta valsts garantiju. Ja kādam interesē jaunās bankas nosaukums, tad oficiāli tāds vēl neeksistē, lai gan mūsu rīcībā ir informācija, ka jaunais zīmols tika izveidots jau pagājušā gada beigās un pat laban pacietīgi gaida savu pirmizrādes publicitāti. Vai pie sadalīšanas brīža notiks kaut kādas izmaiņas vai tās izmaiņas notiks vēlāk, to varētu ietekmēt vairāk apstākļu, pirmkārt, kurā brīdī tieši šī sadalīšana notiks, tur arī Eiropas komisijas lēmums ir vajadzīgs. Vai briest vai tuvojās kaut kāds pārdošanas lēmums, tas arī varētu ietekmēt lēmumu vai mainīt nosaukumu vai nē un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka tur ir vēl ļoti daudz apstākļu, kas varētu šo nosaukumu maiņu ietekmēt. Tagad dažus vārdus par veco Pareks banku. Tajā paliks visi tie kredīti, kurus banka uzskata par problemātiskiem. Lai tos padarītu atkal par labi funkcionējošiem, tas prasa ļoti rūpīgu un profesionālu darbu no bankas vadības puses. Svarīgākais menedžmenta uzdevums būs sakārtot bankas daļu tā, lai tās varētu pārdot atsevišķi un ieņēmumus vispirms novirzīt akcionāriem, arī valstī. Šeit gan ir jāapzinās riski, un pēc dažādu ekspertu novērtējumu jārēķinās, ka atgūtā summa no ieguldījuma var nepārsniegt 50%. Saistībā ar sindicēto kredītu izsniedzējiem valdība ir devusi savas garantijas. Tās ir novērtētas. Līdz šim, manuprāt, šīs garantijas ir devušas drošības sajūtu tiem, kas aizdod Latvijas ekonomikai. Risks par tiesvedību no mazākuma akcionāru vai bijušo īpašnieku puses, kas varētu potenciāli aizkavēt bankas sadalīšanu, netiek izslēgts. Tāpat netiek izslēgts, ka puses varētu vienoties par izlīgumu. Proti noguldījumu proporcionālu sadalu labajā un vecajā Pareks bankā. Kargin un Krasovicka izteikums par to, ka banku sadalot cietīs tūkstošiem cilvēku, privatizācijas aģentūras vadība šodien noliedz, paskaidrojot, ka visi tie pensiju fondu ieguldījumi Pareks bankā ir tikai daļa no to noguldījumu portfeļa un citās noguldījumu pozīcijās tā jau sen ir atpelnījusi nākotnes potenciālos zaudējumus Pareks sadalīšanas rezultātā. Ilva? Paldies, Kristaps.